Vēl nesenā pagātnē sievietes ar modernu tehnoloģiju dizainu bija pamatīgi apdalītas. Ja runājam par viedajiem pulksteņiem, tad bija tādi šādi mēģinājumi, taču ne īpaši pievilcīgi. Pārsvarā visi sporta pulksteņi bija lieli un vīrieša rokai piemēroti. Huawei šajā ziņā ir spēris lielus soļus, un jaunajā GT sērijā ir vesela virkne ar tieši sievietēm domātām ierīcēm. Kā atceramies, tad pirmizrādi jaunie GT sērijas pulksteņi piedzīvoja septembra vidu Barcelonā. Tagad daļa no tiem ir arī pie mums Latvijā, tāpēc aplūkosim dažus no tiem tuvāk. Lai tehnoloģiskās nianses iedziļinās tehnoloģiju apskatnieki, mēs šoreiz par dizainu un noderīgām funkcijām. Arī iepriekšējā paudzes GT Pro sieviešu pulkstenis bija metāla keramikas korpusā un arī tāda paša materiāla sprādze. Tas pat tiešām izskatījās grezni. Taču Huawei G5 Pro ir kļuvis vēl bagātāks un vēl elegantāks. Sniegbaltā metāla keramika ir papildināta ar mirdzošu metālisku ierāmējumu, gan siksniņa abās malās, gan arī aizdaras sprādzes. Tā kā Huawei šajā gadā galvenais sauklis ir stils un veselība, tad elegantu izskatu papildina daudz un dažādas veselības uzraudzības iespējas, sirds ritmus, kardiogrammu, miega kontroles, skābekļa daudzums asinis un daudz kas cits. Papildinājušās ir treniņu programmas, kā arī sportojot un aktīvi atpūšoties, šis pulkstenis būs ļoti noderīgs. Droši vien viens no sievišķīgākajiem Huawei GT5 eksemplāriem ir zelta ietvars un zelta rokas sprādze. Nu labi, zelts tas, protams, nav, taču izskatās grezni. Lai arī galvenais akcents ir uz veselību un sportu, ar šādu aksesuāru nav kauns ierasties pat uz pieņemšanu pie prezidenta. Atturīgākais dizains ir Huawei GT5 ar ādas siksniņu. Klasika paliek klasika. Ikdienā ļoti izsmalcināts aksesuāri, bet sporta nodarbībām var pavisam vienkārši nomainīt siksniņu uz, piemēram, silikona. Aktīvām sievietēm, kam glamūrs nav svarīgākais elements dzīvē, Huawei sagatavojas šīs pašas sērijas viedos pulksteņus ar silikona siksniņu. Tās pieejamas vairākos toņos, un, ja pamanījat, tad tie ir gaumīgi pasteļtoņi. Tas pavisam vienkārši pieskaņojumi pie lietišķas blūzes vai pie modernas džinsu jākas. Ja vīriešiem parasti patīk smagi un masīvi pulksteņi, tad sievietes iepriecinās tas, ka GT5 sver tikai 35 gramus un GT Pro 44. Tas, protams, bez siksniņas. Starp citu, pulksteņi atrodams pat mēnešreižu kalendārs. Sīkums, bet noteikti patīkams. Ja mēs esam īpaši aktīvas, tad ar vienu uzlādi pietiks 3 dienām. Ikdienas lietošana no 5 līdz pat 7 dienām. Galvenās atšķirības starp GT5 un GT5 Pro. Tie ir daži grami svara. Tā ir ūdens izturība, jo ar GT var tikai peldēt, bet GT Pro nirt līdz 40 metru dziļumam. Arī materiāli Pro versijā izmantots titāns, metāla keramika un safīrs. Otrajā variantā nerusējušais terauds un īpašs stikls. Abos gadījumos pulksteņi ir viegli sapārojami ar jebkura telefona aparātu. Lieki piebilst, ka ar Huawei zīmola telefoniem, tādiem kā Pura 70 Pro, viedie pulksteņi saprotās no pusvārda, pat bez papildus aplikācijām. Android un Apple gadījumā tādas būs vajadzīgas un tās brīvi pieejamas aplikācijas veikalos. Tas ļauj ātri un izvērsti aplūkot un analizēt gan veselības rādījumus, gan fiziskos sniegumus, kāda no treniņa programmām. Ja nu gadījumā gadās aizmaldīties romantiskās vakariņas tik tālu, kā aizmirstās ceļš uz mājām, tad te tālāk nāks pulksteni iebūvēta navigācija. Pie viena saskaitīsies noiet soļi un nodedzinātas kalorijas. Ja runājam par cenu, tad GT5 vērtība sākās no 249 eiro ar silikona siksniņu un līdz pat 299 eiro ar zelta sprādzi. Savukārt GT5 Pro ar keramisku sprādzi izmaksās 599 eiro. Tiesa gan, cena katra veikala var nedaudz atšķirties. Un starp citu, jaukās dāmas. Ja mēs ikdiena esam autobraucējas,
tad pulksteni ar šādu plašu veselības kontroli mums būs ļoti noderīgi.